Re, viss ēters ir te! Prokuratūrai nodots krimināla process par iespējamu sankciju pārkāpšanu. Valsts ieņēmuma dienesta nodokļu un muitas policijas pārvalde augustā sāka krimināla procesu par divu Latvijas uzņēmumu amatpersonu, iespējamu Eiropas Savienības sankciju pārkāpšanu. Izmeklēšanā konstatēts, ka uzņēmumi importē koksnes un tērauda izstrādājumus no Baltkrievijas. Krimināla process tagad nosūtīts Dienvidu Latgales prokuratūrai krimināla vajāšanas sākšanai. Vidu muitas pārvaldē skaidro, ka Latvija Eiropas Savienības mērogā ir viena no tām valstīm, kurās sankciju pārkāpumi tiek fiksēti visvairāk. Tomēr tas ir loģiski, ņemot vērā, ka Latvijai ir robeža gan ar Krieviju, gan Baltkrieviju. Mums varbūt tā situācija vairāk ir saistīta ar to, ka caur mūsu robežu ne tikai iebrauc, teiksim, daudz pārvadātāju, kur tālāk nogādā preces uz Eiropu, bet arī izbrauc. Un tas nozīmē, ka faktiski visa Eiropa galvenokārt brauc caur Latviju un arī caur Igaunijas robežu. Kopš sankciju ieviešanas šā gada sākumā Vīda apmēram 2500 reižu noraidījis preču ievešanu un izvešanu saistībā ar sankciju pārkāpumiem. Nodokļu un muitas policijas pārvaldē par gadījumiem sākti aptuveni 80 krimināla procesi, divi no tiem nosūtīti krimināla vajāšanai.